Karoče, šis video būs stāsts par to, kā es nesapratu, kas ar manīm notika. Tātad, es vienkārši gulēju gultā, tā es pamodos. Nu, protams, es eju pie loga un skatos, kāds laiks ārēja pirmais. Jā. Labs laiks bija, es eju dzert ūdeni, kā jau vienmēr, savs mut. Acis mani ciet, jā, jo saule žilbst, acis, es dzer. Un ziniet ko, tad pēkšņi sūdaini garš mutē ir. Es tas domāju, what the fuck, man? Pavoņi viņi izrādās tāju vodku un es domāju, bļēģi, man, what the fuck? Tad es domāju, nu fuck, jā, vai kaut ko paēst man. Es attaisu leduskapi, lūru, kas tad tur ir, man nesūt nav ko ēst. Tad jāiet ir uz veikalu. Es uzvelku savu NVIDIA GeForce 8500 GT uz kaklu un es eju ārā uz veikalu. Es esmu nelaimīgs, jā, jo man sūdaini muti. Es eju lejā. Es pavoņi gaisu. Tāda sajūta baiga labi ir īstenībā. Nu, es eju tālāk. Es eju, eju. Un ziniet ko, man pēkšņi pazūd tupels un zeķis. Es domāju, man, what the fuck, nigo, kur ir? Tad es domāju, pohuj, ej tālāk uz veikalu. Es eju, eju. Ziniet, man kreklis pie dirses pazūd. Kur ir mans kreklis? Es eju tālāk tāpat. Es eju uz veikalu, vai nopirkt kaut ko, bet tur nav nekā bilni. Es nāk ārā, domā, nu ko darīt? Tad pēkšņi man ielido musarā zeķis, es domā, perfekt! Mans nāk apakaļ, reku kreklu ielidināja man. Dievs man dod apakaļ zaktās drēbes, man iemet pa seju, atšība man vienalga, bet es ģērbjos un es esmu laimīgs vecs tagad, ka man ir drēbes apakaļ. Tā es saprotu, nahuj man ēst vajag. Un es eju mājas. Tā es eju, spēkšņi domā, a kur ir Kaspars, es taču viņu kopā gaidļa. Nu, es tāds domā, un bā, un pēkšņi reku viši. Un tad es tāds domā, nu šā, ejam mājas. Un viss.